Ar mērķi ne tikai nopelnīt, bet arī raudzīt nākotnes profesiju, Madonā uzsācies vasaras nodarbinātības projekts, kā ietvaros pašvaldība līdzfinansē prakses vietas jauniešiem. Uz piedāvātajām 17 darba vietām 12 vietējos uzņēmumos atsaucās 78 strādāt gribētāji. Lielākā jauniešu interese bijusi par vietām pakalpojumu un tirdzniecības jomā. Šogad, kad redzēju, ka arī Madonas novada pašvaldība ir gatava atbalstīt arī vasaras praktikantus, no sākuma gan es šaubījos par to. Vai mēs īsti atbilstam tam noteikumiem visiem, jo mēs nevarētu teikt, ka esam gluži Madonas nodu uzņēmējs, bet mēs esam filiāli, kas darbojas tepat Madonā, tāpēc izlēma, ka mēs noteikti varam arī piedalīties konkursā un ļaut jauniešiem pie mums pastrādāt vasarā un saprast, kā kas notiek bankā. Uz divām izsludinātajām vasaras darba vietām Svedbankas Madonas filiālē bija pieteikušies 35 kandidāti, teju puse no visiem projekta interesentiem. Svedbanka pēc aptaujām ir jau vairākus gadus pēc kārtas kā labākais darbdevējs, tiek atzīt arī šogad. Un iespējams, ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī to praktikantu skaits bija tik liels, kas bija pieteikušies uz vakancēm. Tiesa banka katru gadu piedāvā prakses vietas jauniešiem, taču šoreiz izvērtēt, kurš ir piemērotākais, bijis grūti. Jaunieši ir visi ar tikko iesāktiem CV, tā varētu teikt, tad tā izvērtēšana bija ļoti grūta un ļoti iespējams, ka kāds arī palika, kuru mēs pārnām neuzaicinājām, bet viņš būtu bijis ļoti labs kandidāts. Una domā, ka viņas veiksmes atslēga bijusi pārliecība par sevi, tāpēc arī tieši viņu izraudzījās par klientu apkalpošanas konsultanta palīgu. Viņas pienākumos pārsvarā ietilps palīdzēt norēķināties internetbankā, kas vecāka gada gājuma klientiem sagādā grūtības. Mums veicās ļoti labi mūsu praktikanti. Una ir ļoti jau strādāja no kopš pagājušās nedēļas, visu jūliju mēnesi viņa strādās, un ļoti ātri visu apgūs, un mēs esam uzticējuši viņai galvenos pienākumus, vārdu sakot, kas varētu mums šobrīd būt un būt aktuāli. Liela daļa cilvēku, vairāk jau vecāka gada gājuma ar internetbanku, ne sievišķi draudzējas, viņa viņu savā vietā bail, bet tā, ka viņi saprot, ka nav nekā traka, tad viņi arī apzinās, tas ir arī ietaupījums materiāls, tas ir pozitīvi. Savukārt veikalā Henis valda vīriešu pasauli, tāpēc Marekam un Dāvim šis ir ne tikai darbs, kur nopelnīt, bet arī sirds aicinājums. Es pieteicos, lai varētu kaut ko iegūt zināšanas par kaut kādām skrūvēm, visādām tehniskām lietām un arī nākotnē tas noderēs iegūt darbu un darba pieredzi. Parasti vasarā sanāk sēdēt, neko nedarīt un tomēr gribās arī kaut ko paveikt un katram tomēr arī gribās kaut kur strādāt, dabūt darbu un arī nopelnīt. Jo katram arī kāds mērķis. Man mērķis ir arī vasaras beigās veikt kādu lielāku pirkumu. Uzņēmēji uzsver, ka jaunieši vasarā ir lieliski palīgi, kam var uzticēt darba pienākumus un pat aizvietošanu atvaļinājuma laikā. Pamatā ir ideja tāda, ka katru vasaru nāk puiši un tā kā, lai mums tā kā brīvāks būtu. Tā kā piepalīdz mums un tad savukārt mums kaut kāda brīvdiena tiek vai kaut kā tā. Kā uzņēmēji, tā jaunieši izsaka cerību, ka iesāktais projekts turpināsies arī nākamgad. Es ceru, ka arī vispār Madonā nākotnē šis projekts arī tiks plašāk izvērsts un vairāk jauniešiem būs iespēja tieši arī iegūt dažādu darbus. Lai līdzfinansētu jauniešu nodarbinātību, novada pašvaldība šim mērķim atvēlējusi vairāk nekā 3000 latu.